Re, viss ēters ir te! Wolfganga Amadeja Mocarta simfonija končertante violai altam un orķestrim šogad izraudzīts par vienu no Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra 97. Sezonas atklāšanas darbiem. Pie diriģenta pults rīt Lielajā ģildē stāsies galvenā viesdiriģente Kristīna Poska, bet solistu lomā koncertā orķestrim pievienosies Amsterdamas Karaliskā koncertgebau orķestra altu grupas koncertmeistere Santa Vižine un Tallinas kameraorķestra pirmo vijoļu grupas mūziķis Roberts Traksmans. Mocarts ir dzirkstošs. Viņš piestāv, man liekas, ka visiem dzīves gadījumiem, sevišķi priecīgajiem. Tā kā sezonas atklāšanā Mocarts ir kā siļķi ar kartupeļiem. Pilnīgi normāls, dabīgs savienojums, garšu savienojums. Esmu ļoti gandarīts spēlēt kopā ar Santu, kuru es pirmo reizi dzīvē satiku tikai vakar. Un man liekas, ka tā ir viena no labākajām lietām mūziķa profesijā, ka ar mūzikas palīdzību otru var iepazīt daudz straujāk. Par rītdienas koncerta kulmināciju solās kļūt austriešu komponista Antona Bruknera 7. Simfonijas atskaņojums. Bez tam klausītājiem tiek gatavots arī Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra jaunā rezidējošā komponista Krista Auzemnieka darbs Crossing. Daļēji programmas izvēle bija arī manā ziņā, un es vēlējos, lai atklāšanas koncertā skan Bruknera un Auznieka mūzika. Es pirmoreiz strādāju ar Auznieka skaņdarbu. Tas man ir liels atklājums, un Latvija patiesi var lepoties ar šo jauno, ļoti īpašo un šajā sezonā rezidējošo komponistu. No vienas puses orķestrim šī ir lielu un nozīmīgu pārmaiņu sezona, jo par orķestra māksliniecisko vadītāju un galveno diriģentu kļuvis talantīgais soms Tarmo Peltokoski, kura vadībā pirmie koncerti būs novembrī. Bet līdztekus tam un pretēji vēl nesen paustajam, orķestris aizvien darbu aizvadīs Lielajā ģildē, turpinot gaidīt tik ļoti nepieciešamo ēkas remontu. Zane Brikmane, Pēteris Barkēvičs, Latvijas televīzija.